Sveiki visiem, mans vārds ir Manāja. Mēs turpinām runāt, ko par jums var pastāstīt jūsu dzimšanas mēnesis. Ja dzimšanas diena atbildēja par mūsu iepriekšējo dzīvu un bērnības programmu, tad mūsu dzimšanas mēnesis atbild par mūsu jaunību un mūsu šīs dzīves galveno uzdevumu, kurš ir jāizpild konkrētā laika posmā. Dzimšanas mēnesis ir mūsu saikne starp sevi un citu cilvēku. Tātad tas atbild par mūsu attieksmi pret cilvēkiem, kā un kādas mēs veidojam savstarpējās attiecības, bet pats galvenais, ka dzimšanas mēnesis atbild par mūsu dzimtu. Jo mūsu attiecības atnāk pie mums caur mūsu dzimtas līnijām. Tāpēc mēs šodien parunāsim par dzimtas karmu. To vienmēr atstrādā pēcnācēji caur vienu paudzi. Tas norāda, ko tieši jūs dzimtā atstrādājāt. Cilvēku uzdevums dzimtā. Lai jums ir saprotamāk, tātad šeit esat jūs, caur vienu paudzi nozīmē šeit ir jūsu māte, tēvs, un caur vienu paudzi tas nozīmē to, ko atstāja vecvecāki, vecās mātes, vecie tēvi no mūsu radiniekam. Tātad caur vienu paudzi. Šodien mēs runājam, ko jūs atstrādājāt šeit. Problēma dzimtā ir šeit, ko jūs atstrādājat, ko šie jums ir nodevuši mantojumā, varētu tā teikt. Ja? Tātad katrā mēnesī es iziešu schematiski cauri, pastāstīšu, lai jums tas būtu saprotami. Tātad janvārs kopumā šis mēnesis atbild par brāļu māsu savstarpējām attiecībām, tas atbild par vienotību dzimtā kopumā, par izteiktiem vārdiem, kas tika doti, bet netika izdarīti, par neizpildītiem solījumiem, par zvērstiem. Ja jūs šajā dzīvē to darat, tad nākošā dzīvē jūs piedzimsiet janvārī un uzņemsieties atbildību par savu māsu vai brāli, kurš būs no jūsu bioloģiskiem vecākiem. Janvāris, ja jums nav brālis vai māsa, tas norāda, ka jūs varat griezties pie saviem vecākiem un uzdot šo jautājumu. Kur ir mans brālis vai māsa? Jo ļoti reti tie ir medicīniskie veselības rādītāji, vai kaut kādas fizioloģiskas problēmas, ka šiem vecākiem nav šīs bērns. Jautājums slēpjas visbiežāk citur. Tātad, kā tas strādā? Janvārs norāda, kad dzimtā šeit, vai nu šeit, ir pārautas māsu un brāļu savstarpējās attiecības. Tātad ir par daudz runājam, par maz darīts, vai ir nodot brāļi un māsas. Šeit ir, teiksim tā, pārāvums, nav kontakts starp viņiem, nav vienotības starp viņiem. Tātad jūs atstrādājat janvārī dzimušie, šeit konkrēti mēs skatāmies māte vai tēvs līnijas, šeit par brāļu un māsu attiecībām iet runa. Jūs varat... Ja viņi ir dzīvi, jūs varat, protams, aiziet pajautāt, kas ir noticis, bet visbiežāk pieredze rāda, ka šie cilvēki, viņiem ir kauns, vai nu viņi negrib teikt, un viņi jums to visbiežāk var nepateikt, tikai tāpēc, ka viņiem pašiem ir kauns par savām darbībām. Ja jums nav brālis vai māsa, tad jūsu dzīve nebūs viegla, jo jūsu uzdevums ir izlabot karmiskās kļūdas, kuras pieļauj šis brālis vai māsa. Un šī dzimtas programma nebalstās tikai uz viņu, bet balstās arī uz jums. Un šeit iet runa par šajā dzīvē pieļautajām karmiskām kļūdām, jo savas iepriekšējās dzīves karmu atstrādās viņš pats, bet šajā dzīvē pieļautās kļūdas jūsu uzdevums ir palīdzēt viņam tās atstrādāt. Viss šajā dzīvē jums ir cieši saistīts ar jūsu brālu un māsu. Parasti karmiskā aizbildni saviem padotajiem 90% vienmēr atrodas ļoti asā un nesamierināmā konfliktā, un jūs tur neko nepadarīsiet. Jo jūs esat tā kā viņiem parādnieki, jums ir iedots uzdevums un jums ir jāatstrādā šie 50%, tāpēc vienīgais, ko varat izdarīt, attālināties no viņa, lai nepasliktinātu vēl vairāk situāciju, ja nu gadījumā jūs galīgi nespējat ar viņu sarunāt un bez konfliktiem. Vai nu cenšieties nolīdzināt un neprovocējiet vēl lielāku konfliktu, tādā veidā jūs tikai sāsināsiet pašu sev situāciju. Ja šis cilvēks jums kaut ko paprasīja, tad jums ir jācenšas viņiem palīdzēt. Šeit atceramies, ko es teicu iepriekš, un tā nav nauda, kad brālis nestrādā un jūs skrienat un slēgt maksājat viņu vietā rēķins. Šeit nav tāda palīdzība.
Jums ir viņam jāpalīdz savādākos veidos, un tas ir tikai tad, ja tas nekaitē pārējiem dzimtā esošajiem cilvēkiem. Ja jūs esat piedzimuši janvārī, tad ir ļoti liela varbūtība, ka šis brālis un māsa ļoti bieži dzīvē kļūdīsies un pieļaus šīs kļūdas, jo tas ir kā signāls, ka jūs esat daudz vecāks, pieredzes bagātāks, gudrāks, vairāk apzināties dzīves jēgu, cēloņu sekas princips, un jūs stabilāk stāvat dzīvē uz kājām, tieši tāpēc jums ir uzdot šī ļoti augstā atbildība. Ja jūs nekontaktējat ar brāli un māsu, jūs vienalga atstrādājat viņu karmu, tikai jums nav sāsināta situācija. Tikai jūs vienkārši nesaprotat, kad un par ko jūs saņemat šos karmiskos sitienus. Tātad, ja jūs zināt, ko viņš dara, jums ir skaidrs. Ja jūs nezināt, ko nekontaktējat ar viņu, jūs nesaprotat, kāpēc daudz lietas notiek. Ja jūs brālis vai māsa iet bojā, jūs vienalga turpināt atstrādāt karmu, kamēr jūs to neatstrādāsiet. Ja jūs brālis un māsa dzīvo kārtīgi, neko nepārkāp, tad jūs varat apslāpt, jo jums nekas nebūs jāatstrādā. Bet tas ir vismazāk iespējamais variants. Februārs atbild par laikā nesniegto palīdzību, atbalstu, sapratni un rūpēm saviem tuvajiem. Tāpēc šie cilvēki dzimtā atstrādā šo programmu, un ļoti bieži viņi piedzimst dzimtā, kur ir ārsti. Tātad ejam šeit, kur nerūpējās, šeit šie cilvēki pametā nevis bezpalīdzīgā stāvoklī, bet neveltīja rūpes un uzmanību šeit, kādam no viņiem šajā dzimtā. Jūs atstrādāsiet, visbiežāk varēja būt ārsti, šie cilvēki varēja pazust darbā, palīdzot un rūpēties par citiem, bet visbiežāk viņi aizmirst par saviem tuviniekiem. Viņiem nepietiek laiks, rūpes, līdzjūtība, sapratne, uzmanība attiecībā pret saviem tuvajiem. Tas viss bija darbā attiecībā pret citiem, tikai ne mājās attiecībā pret saviem cilvēkiem. Ļoti bieži šajā dzimtā ir smagi slimi cilvēki, jo cilvēku uzdevums ir palīdzēt, būt blakus, sniegt atbalstu, mierināt, parunāt un rūpēties par šo cilvēku. Nekad un nevienam šie cilvēki nedrīkst atteikt sniegt medicīnisko palīdzību vai morālo palīdzību vai vienkārši atbalstu. Tāpēc tādiem bērniem vajag no pašas bērnības būt klāt pie vecvecākiem, jo viņi ir atnākuši tieši pie vecām mātēm, vecām tēviem. Vai arī rūpēties par kādu dzīvnieku, par kuru viņi personīgi uzņemās atbildību, un nevajag vecākiem šajā jautājumā jaukties. Februāra bērnu galvenais uzdevums ir uzņemties rūpes, sniegt palīdzību citiem, vai tie cilvēki, vai tie ir dzīvnieki. Jo ja šis bērns neiemācīsies līdzjūtību un līdzcietību, ja viņš nesniegs palīdzību tiem, kuriem tā ir nepieciešama, tad viņa tuvākās sievietes, diemžēl, var sākt slimot. Un tas notiks tik ilgi, kamēr viņa neiemācīsies kļūt par iejūtīgiem, sniegt atbalstu saviem tuviniekiem. Runājam par Martu, šie cilvēki ļoti piesaistīti savām mātēm, un šos bērnus tiešām ir jāaudzina mātēm, tikai šeit ir galvenais uzdevums pāraut šo enerģetisko saiti un sākt savu patstāvīgu dzīvi. Bet parasti viņi ir viņām tā piesieti, ka tas notiek gandrīz līdz mūža galam, un lai ko arī māte teiktu viņiem ir ļoti grūti apstrīdēt viņas lēmumu, un bieži viņi dara to, ko saka māte. Vēl jau vairāk daudz bērnu cieš no šīs enerģetiskās saites, jo māte cenšas piesaistīt par daudz sev uzmanību. Marta bērniem ir ļoti svarīgi, lai viņiem būtu savu bērni, un audzinot tos pilnīgi pretēji nekā tika audzināta viņa. Vienalga, kāds bija jūsu audzināšanas modelis, jums ir jāaudzina pretēji. Šis mēnesis signalizē par to, ka dzimtā nav pareizi izveidotas savstarpējās attiecības starp vecākiem un bērniem. Tātad, kur atkal mēs ejam šeit. Šeit nav izveidotas pareizas attiecības starp bērniem un vecākiem. Problēma dzimtā slēpjas šeit. Aprīlis atnācis, lai iztīrītu vīriešu dzimtas līniju. Parasti tas sastāv no tēva un vecā tēva. Tātad jūs šeit esat atnācis, šeit neskatās nekur, pa kur līniju, uzreiz tēva līnija, vecais tēvs. Visi vīrieši dzimtā. Jūs tīrat visu šo dzimtā vīriešu atzaru.
Kādas kļūdas šeit varēja pieļaut dzimtā vīrieši? Kā variants šeit varētu būt piesavināšana, slepkavība, fiziska vai morāla spēka pielietošana, vardarbība. Viss, ko vīrieši pieļauj. Alkoholisms arī. Un tas ir jāatstādā aprīlī dzimušajam bērnam. Tieši tāpēc bieži var novērot konflikts attiecībā ar tēvu, bet ja nav kontakta ar tēvu, tas gandrīz, lai cik skarbi tas neklausīties, ir gandrīz labāk. Katrs konflikts šeit izprovocēs karmas sitienu vēl stiprāku. Vai nekontaktējiet, vai kontaktējiet bez asām pārmaiņām. Šeit galvenais bērnu uzdevums ir nekādā gadījumā neatkārtot tēva dzīves modeli. Šeit tas attiecās uz karjeras jautājumiem. Tātad jūs nevarat pārmantot šo arodu, ko darīja jūsu tēvs, tad jūs aiziesiet vienkārši tēva pēdās. Ja martā dzimušiem ir pretējs audzināšanas modelis jāizvēlās, tad aprīlī ir jāizvēlās pretējs karjeras modelis. Viņam ir jākļūst par piemēru savam tēvam, konkrēti savām darbībām un parādīt citu iespējamo modeli un jādara visi iespējamais, lai tēvs sāktu apzināties savus pieļautās kļūdas un vienkārši beigtu kļūdīties. Jo pretējā gadījumā jūsu karjerā var sākties grūtības. Šeit runājam janvārs, aprīlis un maijs un jūnijs, runājam par to, ka tas nav jāiet un jāsāk demagoģēt un dot padomus saviem vecākiem, cik viņš ir slikts vai viņš ir labs, jo kļūda, ja jūs skatīsieties, ir jāsaprot, ko dzimis tēvs un ko arī viņš atstrādā. Tātad šeit ir problēma arī vecā tēvā, ne tikai jūsu tēvā. Jo šeit, kā tas strādā, šie vecvecāki ir nodevuši tādu modeli jūsu vecākiem. Tātad mājas ir tieši tāpatās atstrādā mātes un sieviešu līniju dzimtā. Tātad jūs sežat šeit ir jūsu māte, jūsu vecā māte, šis atzars. Kāds galvenokārt sievietes pieļauj kļūdas? Smagākais, protams, ka tas ir aborts. Tas ir, protams, krāpšanas, izlikšanās, rupja, liekulīga attieksme audzināšanā pret saviem bērniem. Un par to visu nākas atbildēt mājā dzimušam bērnam. Un, lai atcerētu šo karmas scenāriju, protams, nostrādās pretējais variants. Tāpēc mājā dzimušā bērna mātei var būt noslīdz uz abortu, uz agresīvu audzināšanu attiecībā pret saviem bērniem, un bērnam jāpalīdz savai mātei kaut kādā veidā to apzināties, jo šis modelis nav pareizs, ko viņa atkārto. Ja māte tomēr to pieļauj, tad jau, kā saprotat, to atstrādās bērns uz sevi, un tāpēc bieži tas noved pie konflikta attiecībās, jo starp šīm abām pusēm, kā jau iepriekš teicu, vai nekontaktējiet, vai kontaktējiet bez pretenzijām, pārmetumiem un morāls lasīšanas, bet gan centieties nolīdzināt šo konfliktu. Tāpēc izvēli jūs izdarat paši. Vai jūs atrodaties visu laiku konfliktā un saņemat karmas sitienu, vai izbēgat konfliktu, minimizējot šo saskari un nesasinot situāciju, bet turpiniet izlabot mātes pieļautās kļūdas ar savu uzvedību un parādot savu piemēru. Tādā veidā jūs parādat savai mātei, ka ir iespējams cits dzīves modelis. Jūnijā atstrādā karmu dzimtā, kur ir saistītas partnerattiecību un laulību krāpšana un nespēja klausīties otrā partnerī. Šeit bērni piedzimst ģimenēs, kur principā nav saprotams sievietes un vīriešu loma ģimenē. Šeit runājam par krāpšanu, laulātā partnera nodevību, par apmānu, par liekulību, par izlikšanās, par mīlestības un sapratnes trūkums starp diviem partneriem. Un ļoti bieži šī bērna vecāki nesaprot vispār, par kā viņi ir uzsākuši ģimenes attiecības. Viņi strīdās un konfliktē, pat varētu teikt, uz līdzenas vietas, un cieši no tā visvairāk parasts bērns. Parasti šie vecāki it kā saglabāja ģimenes modeli, bet bērns vienmēr jūtās kā starp divām fronts pusēm. Tad, kad bērns izaug un sāk veidot savu ģimeni, ļoti bieži viņam ir šis izkropļotais attiecību modelis, kā piemēram viņš sāk tikties
ar precētiem cilvēkiem, vai nav notiek krāpšanas savu partneri, jo viņa nespēja izveidot pilnvērtīgas attiecības. Visu laiku kaut kas viņu attiecībās notiek. Un viss tikai tāpēc, ka viņi nevarēja samierināt savus vecākus, panākt starp viņiem elementāru savstarpēju cieņu vienam pret otru, nav varējuši apturēt šīs krāpšanas attiecībās, un pats galvenais labāk būtu šiem vecākiem vajadzētu būt godīgam vienam pret otru, jo godīgums ir galvenais stūrakmens ģimenes attiecībās. Ja jaunajā dzimušie nemācīs pielidot mīlestības trūkumu un krāpšanu, neiemācīsies mīlēt un pieņemt cilvēkus tādu, kādi viņi ir, tad viņam pirmkārt pašam būs nelaimīga bērnība un nelabvēlīga savu ģimenes dzīve. Jo viņš ir tas, kuram ir jādāvā sapratne, atklātas partnerattiecības, un ja viņš to neparādīs citiem, tad citi viņam to nedos. Un šeit mēs skatāmies atkal, tātad, kur dzimtā ir problēma, kur šī problēma sāka, kurš palaida programmu, teiksim tā. Tātad jūs esat šeit, jūs esat dzimis jūnijā, mēs ejam augšā, vecvecāki šeit. Runa iet par to, ka šeit ir nepareizi izveidots ģimenes modelis.